Nu, bija vispārējais pacēlums. Viena daļa no latviešu māksliniekiem, man ieskaitot un Ivaru Henningsonu, mēs bijām 89. gadā Ņujorkā ar izstādi lielu, ko viens bijušais rīdzinieks rīkoja. Un tad, kad mēs ieraudzījām visus oriģinālus dabā, Rotko un visu Momas muzeju un metropolitēnu, tas grāmatas pēc kādas gribi skaties. Un tas uzreiz tu jūties pavisam savādāk, jo tu redzi, ka pasauli ir pietiekami vienkārši un tev ir atvērta visapkārt. Nu, manā gadījumā es izjūtu cenzūru, esmu izjūtusi savā visā mūžā, nevis par saturu, bet tieši par formu. Jā, teiksim, tā kā Rudolfs Piņņis tika bremzēts un pat varbūt nepieņemts, jā, vai Boris Bērziņš. Nu, bet tas ir tikai formas dēļ. Tā kā es cīnījos ar sevi un ar formu. Saturs man nav traucējis. Vēl viens darbs, kas skaitās, es domāju, tiek uztverts kā politisks, ko suņi skrien gar Ļeņina pieminekli. Tas bija pat mākslas fonda līgums. Un tas bija vienkārši no rīta nācām mājās, priecīgā prātā. Restorāni tādi nebija un klubi, un cilvēki pa mājām. Nu, atpūtās jau uzdzīvoja. Mēs nākam kaut kur 5 no rīta uz mājām, skatāmies tas suņu bars. Ja? Bet droši vien, ka kaut kas jau bija gaisā tāds. Ja? Nekas nav tā kā, ka tu būtu izolāts. Ja? Tu jūti to visu. Tāds pacēlums. Bija tāds moments, ka Maskavā bija ļoti liels izstādes. Ja? Un tad, kad bija tā iespēja jau lidot uz Berlīni vai uz Bonnu braukt, kur tad tā Maskava tā kā saplaka, ja? Jo tur bija arī tie lielie muzeji, kurus mēs gribējām redzēt, un Maskava jau mēs zinājām Puškina muzeju no galva. Mums tas pirmais, protams, tā Ņujorka, tas bija galva reibinoši, tiešām. Nu jā, jo tu ej pa Bruklinas tiltu un tev pieder pasauli burtiski. Nu, Berlīnē, nu, visvairāk bija sakaru ar Vāciju, jo Vācija bija postsovietu māksliniekiem visatvērtākā. Tur tiešām bija izstādes, bija galerijas, kas gribēja darboties, un, jo viņi, teiksim, Francijā vēl šo baldienu ļoti grūti ir, un arī kā nav tāda vajadzība, ja? Bet Vācija visatvērtākā mākslas. Nu, visādiem pasākumiem valsts. Mēs bijām, nu, Kirki Frančeska, es, Ieva Viltner un tāda Zoja Frolova, ja? Mēs bijām Ņujorkā, un jāskatās, kurā gadā. Un tad mēs parakstījām līgumu, kā mēs tik un tik kilometru vai jūdzes radiusā ap Ņujorku mēs nedrīkstam izstādīt. Galerija ņēma 70% no pārdošanas cenas, bet arī cenas bija augstas. Bet es nedomāju, ka tagad viss ir mainījies. Neviena galerija neslēdz ar mākslinieku tādu līgumu, jo viņi neko nevar nodrošināt. 89. gadā tur, man liekas, visiem kaut kas pazuda pa darbam. Bet Nahamkin, viņš ir tiešām bijušais rīdzinieks, viņš bija pasniedzējis matemātikas universitātē vai kaut kur. Un tā, ka viņš nokļuva Ņujorkā, viņš saprata. Bet tas ir tieši tādā momentā, kad izjūgtā PSRS, ja? Jo tagad tas būtu neiespējami. Bet uz tā viļņa, uz interesi par tādiem zvēriem, kas nāk, ja? Un pie tam tik profesionāli, ja? Mums jau ir augstā līmenī. Nu, var patikt, nepatikt. Un viņš izmantoja to situāciju, un mēs lidojām. Es nezinu, viņš pirka mums biļetes, bet mums nedrīkstēja būt neviena dolāra klāt. Mēs atlidojam uz Ņujorku un caur Maskavu. Un tur visi sēž un gaida, ka kāds viņus savāks šausmīgi. Ar ruļiem, ar darbiem, un tāpat bija forši.
Nu, beigās notika, ka galerija izputēja, vai viņš slēdza, un daļa darba arī tur palika. Bet viņi jau netiek iznīcināti, gan jau kādam viņi mājās vai kaut kur. Man nav žēl tos dažus darbus. Es sākšu ar to, ka padomju laikos televīzija bija ļoti ierobežota, izklaides programmas un, protams, sports. Ja? Tas bija ļoti, to rādīja. Un televīzija bija līdz 12. vakarā. Ja Maskavas televīzija, tad bija PSRS himna, un ar to bija jāiet gulēt. Un es atceros, kā tas mans naids pret daislidošanu, viņš tā kā krājās, jo tev rāda tikai tos daislidotājus. Un tad, kā tiešām kaut kā man tas, tā es sapratu, ka ārprāts, kas tomēr ar mums ir bijis, ja, kā mēs esam apspiesti. Un kaut kā tik spontāni, varbūt es vienu mazu skicīti uzzīmēju, tā, ar zīmolu ievilku. Un tam man likās, jā, tā ir Latvija, un tas ir tas riebīgais daislidotājs. Tā ir PSRS, Krievija un Latvija. Arī, ja, kā naids pret daislidošanu, tā diezgan ilgi nevarēja pārvarēt nepatīk pret neļķēm, sevišķi pret sarkanām. Grieķu komunistiem tas ir simbols. Un ļoti grūti, man vēl tagad, man jāpiespiežās, lai nopirkt neļķis. Man kaut kā tas laikam bija tā, viņš ļoti no sirds, bez lielām problēmām, bez mocībām kaut kā. Un likās, ka tā tas tumšums, kas viņā iekšā, ka tā ir tā drausmīgā vara, kas tev uzmācās. Ja? Tās tā kā viņa iekšas domā. Sarmīta Māliņa, kas bija mana svaina 20 gadus, viņa bija māksliniece Avotā, un Avots, protams, viņam bija milzīga nozīme Latvijas kultūras dzīvē, un arī bija Krievu Avots. Tā kā es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka bija milza auditorija aptvērta. Avots bija kaut kas speciāls. Ļoti žēl, ka tas viss beidzās. Es nedomāju, ka, teiksim, māksliniekam tagad vajadzētu, tas vairs nestrādāt. Ja es tagad gribētu uzgleznot sabumbotas pilsētas vai krītošas lidmašīnas, ja? Tad tur jābūt kaut kādam lielākam dziļumam, kaut kādam vēl citam slānim. Ja? Bet bija tāds moments, ka patiešo cilvēku, ko es redzu, vai televīzijā, vai pa ko es izlasu, un to es tā kā attēloju. Bet tas man šķiet, varbūt atkal sāksies, nezinu. Viss jau atkārtoja. Glezniecība šī gadījumā atpalika tādā sociālā asumā no lielajām grafikām. Ja? Viņi bija tie pirmie, visi Brēže, Kalnači un kas tur vēl, ja? Tas bija, viņi bija pirmie, un pēc tam bija tikai gleznotāji. Man liekas, ka tas ir kaut kas unikāls mākslas vēsturē, ja? Parasti grafika tā kā, darbu uz papīra seko eļļas gleznā, ja? Bet šoreiz otrā.